Novembra 2. otrdienā Latvijā tiek atzīmēta Sociālo darbinieku diena. Par godu šiem svētkiem 14. novembrī Daugavpils domē notika svinīgais pasākums, kurā godināta sociālā darba veicēja, kas ikdienā darba pienākumus pilda pilsētas sociālajā dienestā un tās struktūra vienībās. Uzrunājot klātesošos, domas vadība pateicās visiem sociālās aprūpas un pakalpojumu iestāžu darbiniekiem, kuri ikdienu rūpēs par mazāk aizsargāto sabiedrības grupu dzīves kvalitātes uzlabošanu. Sociālie darbinieki, un tie ir ne tikai sociālais dienas, bet arī pielādes, priedītē, pansionāts, arī nevalstiskās organizācijas. Visi viņi darbojas vienotā komandā, lai sniegtu atbalstu mūsu iedzīvotājiem. Un šodien, kad viņiem ir svarīgi svētki viņu gadadienā, ir jānovēl viņiem izturība, jānovēl viņiem prieks ģimenēs un galvenais veselība, kā arī milzīgi pateicības vārdi no mums visiem par to, ka katrā konkrētajā gadījumā, kad cilvēks vēršas pie viņiem pēc palīdzības, viņi mēģina un iejutas ļoti daudzos brīžos tajā klienta lomā, kur ir jāsniedz maksimāli iespējamā palīdzība tiem mūsu iedzīvotājiem, kuri vēršas pēc palīdzības. Tāpēc paldies viņiem un jānovēl tiešām visu to labāko. Kopumā Daugavpils sociālajā dienestā strādā 326 cilvēki, kuri ikdienā komunicē ar pilsētas iedzīvotājiem, sniedz informāciju par sociālā atbalsta iespējām, kā arī nodrošina sociālo pakalpojumu sniegšanu un pieejamību. Vairāki desmiti sociālā dienesta darbinieku apzinīgi un pašaizliedzīgi pilda savas darba pienākumus, rūpējoties par daugavpiliešu sociālo labklājību jau vairāk nekā 20 gadu garumā. Viņiem svinīgajā sarīkojumā tika pasniegti pašvaldības goda raksti. 2. gadā bija sociālais dienests nodibināts. Un mēs tā kā bērnu nams patvērsmē Osaklītes atvērām durvis 1995. gada 1. augustā. Mums bija pavisam 46 bērni un es tur strādāju par lietvedi. Sākumā es bērnus pazinu pārsvarā pēc dokumentiem, pēc tam iepazināmies arī citos veidos un patiesībā tā bija milzīga pieredze. Pēc tam pienāca brīdis, kad nācās pieņemt lēmumu kļūt par sekretāri. Mans darbs ir saistīts arī, protams, ar atbildi uz telefonu zvaniem, un kad cilvēki zvana, tu mēģini gan nomierināt, gan runāt tā, lai cilvēks tajā galā beigtu satraukties un kaut kā vismaz varētu izteikties un formulēt savas domas un mēģina arī viņu novirzīt pie speciālistiem, kas varētu sniegt profesionālu konsultāciju un ieteikt vislabāko risinājumu pašreizajā situācijā. Šajā jomā es jau strādāju gan 23 gadus. Es uzskatu, ka vissvarīgākais vispār sociālā darbinieka darbā ir iekāpt cita cilvēka kurupēs. Tāpēc, ka tikai, kad mēs sapratīsim cita cilvēka sāpes, mēs varēsim viņam sniegt kādu atbalstu. Bet viens darbinieks to, protams, nevarēs sasniegt galējo mērķi, tikai kopā ar klientu, tikai sadarbībā, ciešā sadarbībā, ja, mēs varēsim sasniegt galamērķi un sasniegt rezultātu. Es novēlu visiem sociālajiem darbiniekiem un saviem kolēģiem labu garastāvokli un stipru veselību. Daugavpils sociālā joma turpina piedzīvot pozitīvās pārmaiņas. 1. novembrī uzlabojot pakalpojumu sniegšanas pieejamību un kvalitāti, asistentu pakalpojumu sektoru un aprūpas mājās biroja klientu pieņemšanos sākta jaunajās telpās Sālējas ielā 68. Veiksmīgi noslēgušies arī energoefektivitātes uzlabošanas darbi dienas aprūpas centrā personām ar garīga rakstura traucējumiem. Taču nemaz svarīgāks par materiālu tehnisko nodrošinājumu sociālā darba veikšanā ir darbinieku emocionālais pienesums rūpējoties par klientu vajadzībām. Paldies katram darbiniekam, kurš strādā sociālā dienestā, par viņu darbu, par viņu atbalstu, par to, ka viņi dara tik ļoti labas lietas, jo ne katrs no mums ir spējīgs darīt lielas lietas, bet katrs no mums var darīt mazas lietas ar lielu mīlestību. Līdz ar to paldies jums, mīļie kolēģi, par to, ka jūs esat, par to, ka mēs esam spēks. Sižetu sagatavoja Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.